Labdien! Nākam ar paziņojumu. Ar kādu paziņojumu? Ar tādu kā ceturtdien, 21:30. Funface TV, wow. Būs redzami attiecīgajā wow. Šis zemestrīts. Tad Funface TV būs redzami 5 LV un dzirdami. 5, radio 5 ēterā, 21:30. Nāciet, uzdodiet mums jautājumus, zvaniet, klausieties, būs krūti, būs jautri. Tieši tā. Kā jūs dzirdēt, mūsu sponsorē produseri no Rīgas domes kora laikam. Jā, tātad. Es dzīvo šajā gangster pilsētā, es esmu šajā krūtajā sētā. Es esmu reperis kopš 2 gadu vecs un... Es sēdu, cept sun. Jā. Kad es nāku reizeļiem pa sēt, es braukāju un rodu sevi spēku. Veicīties ar lidmašīnām, nevis lidoju, bet braukāju un vizinos. Es te tirinos un tēloju tirliņu lop. Jā, es audzēju dārzeņus, kā es audzēju rep teksts. Es griežu gaļiem seksts. Es strādāju rep fermā. Es nāku no tēva, es atrados viņu. Jūs zināt, kur nejau epidermā. Es audzēju egls. Es neaudzēju paegls, es audzēju kadiķis, un tas viss. Pasists. Jā, Reku, skaties, šajā te balkonā es kādreiz dzīvoju. Es tur līksmoju, bet es tur nepīvoju. Vecī, tas nozīmē to, ka es nedzeru ālu. Tas nozīmē to, ka man vajag pašam savu ālu, kur es dzīvot vāru. Un tad es tur daru lietas šādas, lietas visādas. Jā, šādas, tādas, nekādas, savādas, citādas un arī apkakātas. Jā, norāju tev ādas. Dažiem tas nepatīk, dažiem tas patīk. Es neesmu tas, kas grib nokļūt. Keramzīt. Tā es keramzīt sienas uz mājas un cementmājas. Nezinu, kur iet man. Laikam smirtegais. Es gribēju pateikt to, ka Funface TV labākais kanāls Latvi. Jā, tas bija debīla atskaņa, bet reps nav tikai atskaņas. Reps ir viskam patskaņa, gan atskaņas. Jā, es negribēju būt rūpišs cilvēks, bet es tāds piedzimu. Wow, šis ir karusels un es tik saku jums, wow, jā, tas bija debīla šis piedziedājums. Šis nav nekāds, es nezinu. Govs. Šī bija labākā dziesma visā Ventspils pilsētā un arī Rīgā šajā vietā. Jā. Šis bija official music video. Jā, official music video. Tiekamies ceturtdien, 9:30, 5.lv. Klausaties.